Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Ģimenes cilvēks, gādīgs tētis un vīrs, Latvijas karoganesējs Tokijā,
Olimpiskais čempions 3-3 basketbolā – Agnis Čavars. Sveiciens visiem labiem ļaudīm! Visur un vienmēr te Jānis Šepkēvits ar dziesmu par dzīvi un pilnīgi labs cilvēks patrāpījies šodien. patīkam, ka tā atsaucies uz manīm un jā, čau visiem, jā, kas klausās. Nu, īstenībā jau, ja nekas nav samelots, tad te mēs arī varam noklausīties vēl pāris tavas dziesmas un tad arī likt punktu, jo par Agni Čavaru viss tika pateikts vienā teikumā, bet tie ir daži vārdi, tāpēc mēs tev tagad tuvākajā stundā ar dziesmu par dzīvi gribam redzēt, kas tad ir, ko nozīmē būt latvietim un valsts galvenajam karognesējam olimpiādē. Nu, jā, paklausīsimies stundas laikā, pāris dziesmas iesūtīs. Tāds mēģināju tieši sadalīt kaut kādās dažādos dzīves posmos, gan sportisko, gan emocionālo daļu arī mēģināju iekļaut, gan ģimenisko daļu. Tāpēc, paklausīsimies. Mm-hmm. Zinu, nav daudz Latvijā cilvēku, kuriem var pajautāt, kā tad ir turēt rokās tajā brīdī galveno valsts atribūtu karogu, zinot, ka aiz muguras tev ir 2 miljoni, kuri īstenībā jūt līdz, kuriem tajā brīdī acu un ausu pāri ir pievērsti ekrānam, un tu zini, ka visa pasaule Latviju identificē ar tevi. Tas bija ļoti, ļoti patīkams tāds emocionāls brīdis manā dzīvē, tas man tik daudz nozīmēja. Protams, līdz tam visam karognešanai tur bija vairāki aspekti, kā man vispār paziņoja, ka es to darīšu, ka man bija jāmānās, kad es būšu karognesējs komandai un ģimenei. Tas viss tāds bija kopsaucējs ar to, ka visa tā pandēmijas situācija un ka mēs bijām nometnē pirms olimpiskajām spēlēm un ka es biju priekšlaicīgi uzfilmējis no karoga nodošana no prezidenta man, un tas bija arī anonīms tāds filmēšanas brīdis, kad, es teicu Džekiem, man tur ir ģēles, es nebūšu treniņā, un ar pirmo mirkli jau sāku mānīties viņam, un līdz mirklim, ka oficiāli paziņoja, ka es būšu karognesējs, man tik tiešām visiem bija jāmānās, vienīgi es zināju treners, olimpiskās komitejas trīs cilvēki, un man sieva, jo viņai es nevarēju samānīties, man paziņoja, man bija kamols rīklē, bija, es izveju ārā tā kā pusasarainā mācīju, un es jau, kas ir, kas noticis? Nesīšu, un tad aizgāja, jā, prieka, asars un vispārējais, un tad paša olimpiādē, tur vienkārši bija ar saviem komandu iet pa visiem pa priekšu, blakus vēl mēs dzimumu tiesību līdzvērtībai bija Aļona, un tad mēs kopā, un tad mēs kopā iesoļojām tajā stadionā, nekas, ka tur nebija skatītājs, bija ļoti emocionāli, un būs ko stāstīt maz bērniem un būt lepnam par to. Tad tāds vesels detektīvs stāstiņš, ja? Sākumā tas kā tāds valsts noslēpums, ja? Tev nofilmē ar prezidentu, ja? Jā, ko zin tās tikai daži Latvijā. Tu jūties tagad tāds James Bonds, ne? Tajā es neesmu cilvēks, kuram patīk melot, un Džek jau arī kaut ko jūta, ka kaut kas varbūt tāds bija, viņi jau tur mums tādi pāris interesanti vingrinājumi, tā kā karoga vicināšana svaru zāle, tad Džek lika storijas, ka Agni trenējies karognešanai, un treners to zinādams, nē, neliekat nekādas tādas storijas, tas nebūs smūki un tiri piri, bet lai nepadomā, ka tik tiešām es esmu izpļurkstējies, jo es tik tiešām līdz pēdējiem mirklim turēju mēlu aiz domiem. Nu jā, un tad laikam tika paziņots jau ziņu raidījumos medijos, ka tu to darīsi, un saki, kā reaģēja tavi čaļi, kad viņi uzzināja, ka Johaidī, tu visu laiku te ved viņus ap stūri, jo? Jā, mēs tieši bijām Spānijā treniņu nometnē, mēs atceros, mēs gājām no treniņa tieši, mums tāds maz distanci jābrauc treniņu bija, mēs gājām uz busiņu, braukt atpakaļ uz viesnīcu, un tad miezes nāca no aizmugurs un iebļāvis, Čavar,
tu nesīs karogu, un tad visi saskrēja, un tur švilpa un lēkāja, tā kā, jā, tas bija atkal zosāda, un visi forši džeki bija ļoti priecīgi, un teica, ka tas ir pelnīti par to, ka mēs esam gājuši cauri, un jā, un prieks, ka īstenībā citi cilvēki to paši redz, un tad, jā, ļoti liels gandrīz, bet tāpat beigās es uzskatu, ka mūsu komanda nesa ne tikai es viens pats, jo... Nu jā. Tu jūti to, ka karoks tomēr ir tik smags, ka ir vajadzīga 2 miljonu pleca sajūtu, ne? Protams, man vēl jau vēl nodeva visādas zināšanas citu gadu karogu nesēja, galvenais paskatīt zem kājām. Kuri tie bija? Bergmanis pateica, lai uzmanīgi, jo viņš Raimons, pats, jā, jo viņš pats gandrīz bija paklups, stāstīja un teica uzmanīgi. Un tad Pļaviņš arī teica, ka, nu, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti emocionāli un izbaudu katru mirklī, kad esi stadionā. Es arī klausīju viņus. Mm-hmm. Vai tad tos karogu nesējas pirms tam arī jums ģenerāla mēģinājums tur un vajadzēja iziet jau to jūsu trasi? Un... Nē. Mēs vienkārši atbraucām uz stadionu, un lai tiktu stadionā, mēs kāds 2 stundas tur čūskiņā gājām, lai vispār tiktu stadionā, un tad tev pie paša ieejas, tev iedo kārtu ar visu karogu un tad gaidi, un tad vienkārši tev pasaka stāvi un aiziet, un tad jā, ar visu to karogu tu ej, pēc tam, nu, tur speciāli jau atstrādāt sistēmu, tā kā tur. Mm-hmm. Nu, skatītāji nebija, kā mēs zinām, un zinām arī visi, kāpēc, tieši tāpat tā kā radio, mēs ar tevi tagad te esam komanda, un mēs neredzam tos simtiem tūkstošu ausu pāru, kuri klausās tagad mūs, vai tu esi par šo laiku pieredzis jau, ka tu esi iznācis no šīs pagrīdes, jau tagad jau sacensībās un uz ielām visi zin, kas ir šie 4 Latviju vēla kalpi? Protams, tas visu to, ka nebija skatītāja atspogu, atspēkoja, ka mēs sagaidīja, kā tas bija, visas tās tribīnas bija pilnas manā skatījumā ar tiem cilvēkiem, kas mūs sagaidīja, kad apstājās uz ielām mašīnas taurēja, tā kā tas ir neapsvarami, kaut vai stadionā neviens nebija, tā kā, nu, kā tu skaties uz lietām, jo tu ķer kaifu no tā, ka tev kāds slavina, vai ķer kaifu no tā, ka tu piedalies kaut kādā nozīmīgā pasākumā, tas jau atkarīgs no katra cilvēka individuāli, bet mēs ķērām kaifu, kaut vai tur arī mēs četri būtu, mēs būtu, man liekas, būtu kaifojuši. Tā kā tas jau, man liekas, katram individuāli. Lauri, nespiež šie te uzvaras, jo zin kā, cilvēki jau pārbauda ar slavu, varu un naudu. Mēs neesam tādi, mēs esam pašmāju puikas, kas piedalās kartupeļu talkās, un tā kā mums, man liekas, mūs nesamaitās nekas tāds, tā kā, jā, ja kādam kartupeļu talkas priekšā sauciet, 3x3 komandu noraksim. Gaņ jau varbūt arī acis augs kāds čavari par prezidentu, miezi par premjeru. Nu, lai sauc labāk, man nostāja tāda neliena tur, kur tev nevajag līst. Jā, tas to darētu skatītājiem, kuri vēro jūsu spēli kādreiz padomāt, jo nevienmēr dzīvē mums iznāk savus talants izmantot tur, kam mēs īstenībā esam radīt. Ar dziesmu par dzīvi, Agnis Čavars, un playliste ir ļoti, ļoti nesabalansēta un neviennozīmīga, jo tagad būs dziesma cip cālīši. Kas tas tās mums? Nu, tas ir mūsu fiziskās sagatavotības trenera nopelns. Šitā man dziesma, laikam, visu mūžu atgādinās pa olimpiskajām spēlēm. Ja jūs zinat, kas ir bīts lielā tumbiņa, tad ar tādu bīts lielo tumbiņu viņš katru dienu mūs modināja ar šo dziesmu, jo, kā mēs zinām, tur tā laika starpība ir diezgan paliela ar Latviju, tad mums vajadzēja bišķi aklimatizēties, un tad šī dziesma bija tā, ka tu nu, atļauj pagulēt lūdzu, cīp, un nāk ar tumbu, un viņš vienmēr ir pirmais, kas pieceļās ar pozitīvu enerģiju, ienāk, un tad tu guli un tev smaids lūpo, šitā dziesma skan, tā kā, jā, tikai pozitīvas atmiņas un tik tiešām olimpiādu atgādina. Tad mēs varam pārcelties uz Tokiju, ir agras rīts, jā. 4 čaļi ir samiegojušies, jā. Sliktā garstāvoklī. Kartona gultās guļu un tad ienāk Džeks ar šito dziesmu, jā. Thank you.
mani mazie brālīši nunācie, pultiņā spārnu stiklinās. Cik, cik cāri kopā nāk, savas balsis svindināk, pavasara saulītē ielāpstā. Cik, cik cāri kopā nāk, savas balsis svindināk, pavasara saulītē ielāpstā. Cip, cip, sālīši, mani mazie bālīši, sestdien 11. otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas karoga nesējs olimpiskās atklāšanas ceremonijā. Olimpiskais čempions 3-3 basketbolā Agnis Čavars. Nu, es domāju, šitā var pamodināt bataljonu vienkārši momentā, vai divīzijas, vai valsti. Pozitīvi, galvenais ir pozitīvi, un tik tiešām katru reiti jau, kad nāk, un tas jau smaids jau ir, un beigās jau arī, kad izcīnījām medaļas, jau likām vienkārši to šo dziesmu, jo tas tik tiešām pozitīvas emocijas liek smaidīt, tā kā, kāpēc ne, jūs varētu piekopt šo tradīciju arī par rāģiņu, lai skatu rīt. Tas ir daudz labāk, jā. tie ir jūsu bērni vai kaut kādā zināmā bērnu ansamblis, vai kas tie bija, kas dziedāja šito? Ne mazākās nojausmas, mēs tikai YouTube ieraksts cits cālīšu un tik dragā. Ne, nu, tajā 29. šķiet jūlija rītā man mājās arī mans cālēns, 7-gadīgais, tad 6-gadīgais, jā. Nu, protams, mēs visi vēl bijām tajā iespaidā par jūsu uzvaru, pie tam ar ko, ar Krieviju, vai ne, un tā bija viņa ideja, kad paziņoja televīzijā, ka tikos un tikos sagaidīs, jūs ierodamies Latvijā, viņš teica, tēti, es arī gribu tur būt, un es sapratu, nu, ir jādara. Un, jā, izmantoju savus vecos draugus televīzijā, un tad mūs ielaida tur tālāk sagaidīt, tur, kur jūs jau pēc tā slavenā brauciena no lidostas, un mans puika bija vienkārši, nu, ārkārtīgi emocionāli to piedzīvoja un tik tuvu jūs redzēja, ja? Nu, tas viņam, es domāju, un ļoti daudziem tiem puikām un meitenēm, nu, tas dzīvē atstās lielu iespaidu. Es domāju, ka jā, jo tas viss tā pandēmija tev tā kā visu laiku tā kā bišķi lika uz ceļiem, tas pārdīja tev. Saķēdēja kājas. Jā, kaut ko tādā ziņā, un tā pozitīva, man liekas, tendence no tā arī sākās. Mēs atbraucām, tur es tam jau bišķi nomierinu. Es nesaku, ka mēs to visu aizsākām, bet
tāds bišķiņ saules stariņš visiem parādījās, tās ir pozitīvās emocijas, pēc tam jau bišķi Covid atkāpās, paskies tagad, jo mēs varam iet barčikos sēdēt, satikt draukus un pozitīvas lietas vajag dzīvē, man liekas, mums baigi forši taimings bija tam cilvēkiem, daudz jau īstenībā neseko varbūt līdzi tam 3x3, bet galvenais, ka bija tā pozitīvā emocija. Mm-hmm. Es tev tagad gribu nolasīt tādu vienu slavenu cilvēku domu. Pēc tam, kad gavilis norimušas un stadions ir tukšs, kad izskliegt ziņu virsraksti un tu esi atpakaļ savas istabas klusumā, kad uzvarētāji gredzens ir ieguls skapī, kad visi greznums ir izbalējis un fanfāras noklusušas, pāri paliek nezūdošas vērtības. Tiekšanās pēc izcilības, tiekšanās pēc uzvaras, centieni ar savu dzīvi padarīt pasauli par labāku mītnes vietu. To ir teicis slavenais amerikāņu futbola. Amerikāņiem futbols ir daudz populārāks, un treneris Vincents Lombardi ir viņiem tāda leģendāra skolotāja imidžs viņam ir. Un lūk, man šķiet, ka šie vārdi varētu būt gan par tevi, gan arī par visiem čempioniem, kuri piedzīvo gan šo arēnu, un pēc tam atgriežas mājās savā klusajā ikdienā. Nevar nepiekrist, ja godīgi, jo esi tā parasti tāds piezemēts cilvēks es un vienmēr mēģinu kaut ko izdomāt, kā būtu izdevīgāk, kā būtu labāk un vispārreiz, bet tagad, tiešām pēc olimpiādes, es sev pieķēris pie domas bieži vien, ka es gribu dot pretī. Es mēģinu neteikt nekad, ja kāds aicinu uz interviju vai nofotografēties vienalga, ko es mēģinu neteikt, jo pēc olimpiskajām spēlēm tie televīzija iedeva tos cipars, cik daudz cilvēku skatījās, un man liekas, ka jebkurš no cilvēkiem, kas nāk pie manīm tagad ar kaut kādu vaicājumu vai ko, varēja būt tas, kas man atbalstīt tajā mirklī, tāpēc es tiešām gribu dot pretī. Nu, protams, katram ir savas iespējas un katram ir savi enerģijas resursi un pārējais, bet tiešām es nezinu, vai es varu pataisīt pasauli pa labāku vietu, bet es cenšos tiešām dot pretī, cik es spēju. Cik tev bija gadi, ka bija tas Baltijas ceļš? 89. Gadā. 89. Gads, 3. 3 gadi. Jā. Nu, lūk, ļoti daudzas epizodes un pilnīgi kadri man salīmējās kopā arī tā jūsu sagaidīšana ar šo te. Protams, šis ir mūsu tāds lokāls Latvijas pašlepnuma un sporta uzvaras mirklis, bet sports joprojām ir tā lieta, kas var mūsos ieslēgt tādu stopkadru, kad padomāsim, ka atmetam tās ikdienas kaut kādas kašķus, kaut kādus pārmetumus vienam par otru, par kaut kādām grūtībām, par nebūšanām, ka tie ir tie brīži, kad mēs kā Latvija varam pateikt un parādīt sevi nu, tādā lielā mērogā. Un tad mēs varam, galu galā mēs taču vinējām 100 reizes lielāku valsti tajā jūsu gadījumā, vai ne? Un mazs cinītis sportā vienmēr var gāst vislielākos vezumus. Jā, tas arī daudziem nostrādāja arī pozitīvi, ka varbūt mēs tik tiešām kā mazs cinīs nogāzām to lielo vēzumu, jo daudzi mēs bijām pēc mūsu sagaidīšanas, man liekas, nedēļa vai divas nedēļas, pēc tam bijām Raimonda Paula koncertā, Dzintars koncertzālē, un mūsu kā speciālos viesus uzaicinājumu, ka tev visa zāle pieceļās kājās un pēc tam pārtraukumā nāk roku spies, un daudzi teica, paldies, ka vinējāt krievus tieši, un nu, tā kā, ka mēs esam mazi nācija, spējam lielu nāciju vinēt, un tas jau arī tā kā mūs vienoja, un tāda tā kā pozitīvi smiedeva, un tas tā pati fināla spēle, tādas spēles nekad mūžā nav bijuši, ka tur kedas saplīst, krūmiņš satraumējās un teipo. Nu, tas kaut kāds asas sižeta filmai līdzīgs bija. Tā kā tagad arī cilvēki nāk, kaut vai krūmiņš nebija rezultīvākais, vai kā, cilvēki nāk, viņam spiež roku par to, ka viņš tik neatlaidīgi, nu, komandas vārdā upurēja sevi. Edgars to vienmēr atbild pieklājīgi, ka ja kurš no komandas tā darītu, bet nu, nesaki hop, jo Edgars ir tāds duls džeks, kurš, man liekas, ar vienu kāju pat liekas laukumā, lai savējo aizstāvētu.
Tie bija vārdi par Edgaru, par pārējiem trijiem, kā tu īsi varētu pateikt tādu viņu raksturojumu? Nu, Nauris ar Kārli, viņi ir līderi, viņi ir cilvēki, kuri, nu, pa lielam, es vienmēr esmu teicu, ka mēs ar Edgaru esam tie, kas mēs viņus atbalstīsim, stutēsim, lai viņiem būtu labi, jo ap viņiem ir tā komanda balstīta, un viņi, kā cilvēki, viņi ir arī mērķtiecīgi ļoti, un viņi arī gatavi pārkost Rīgu, lai dabūtu to uzvaru, tāpēc es domāju, ka tas tā rakstura īpašība mums visiem četriem, tāpēc mums arī tā baiga labā sinerģija ir, ka mēs varam viens otram uzticēties, un es arī, ja kurā mirklī varu viņiem uzvanīt nakts vidū večvēk palīdzēt, un es zinu, ka viņi arī palīdzēs. Nu, redz, kāda mūzikā ir absolūta klasiska vērtība, ka no Liverpūles četri čaļi atbrauc uz galvaspilsētu un samainīt vienkārši visas pasaules mūzika kājām gaisā, un šobrīd mēs vēl tagad jūtam, ko nozīmē Beatle ietekmi un influence visā kultūrā, es teiktu. Un redzi, jūs arī, nu, tādi latviešu četri Beatle, pilnīgi dažādi, katrs no savas Latvijas, īstenībā no savas vides, no tradīciju, no gaumju, izglītības, interešu, tādas buķetes, bet kopā četri vēl kalpi parādīja, kas ir Latvija tajā brīdī? Nu, vai kopēju, man liekas, vai vienu kopēju mērķi un kaut kādu, kaut vai vienu vai divas tās svarīgās rakstura īpašības, kas ir, man liekas, neatlaidība un uzticēšanās. Ja tās sakrīt, es domāju, tur tik tiešām var liels kalni kāst. Beatlesiem bija vēl piektais svarīgais cilvēks, Brains Epsteins. Tad menedžeris, treneris, fizioterapeits, masieris, nu tādā mūzikas izpratnē. Bez viņa šie četri čaļi vienkārši nevarētu ielausties Londonas tajā snobiskajā šobiznesa vidē. Kurš ir jums šis piektais vai sestais cilvēks? Viennozīmīgi tas ir mūsu treneris Raimonds Feldmanis, kurš nu, mēs viņu paši uzrunājām, lai viņš mums palīdz, jo daudziem cilvēkiem paēl no malas prasīt palīdzību, daudziem cilvēkiem liekas, ka viņi jau visu māku, ko tad es tur prasīšu, ko tad ne. Mēs esam ļoti piezemēti un mēs tiešām jūtām, ka nu, viss jāspar kaut kādas profesionālākas solis, un mēs uzrunājām treneri Raimond Feldmanu, un vienmēr esam teikuši, ka mēs esam vinējuši jackpot ar viņu, jo viņš ir fanāts to, ko viņš dara, un viņš skatās arī brīvajā laikā to sporta veidu, analizē, kā būtu labāk, tur velk visādus Exceļus, kurās pozīcijās, ar cik dribliem, kuram labāk precizitāt, tad viņš to integrē treniņos. Un jā, un viņš vienmēr bija fascinēts par to, kā viņš it kā atvasinājums no 5-5 basketbola, bet 3-3 pavisam savādāk sporta veids, jo tā intensitāte pie 5-6 minūtes, ka tev maņas atslēdzas un ka tev jau ir tikai jāskai pa lielam iestrādātas līnijas, ka nu, tu jau vairs tur baigi nevar koncentrēties, un tad tās iestrādes, ko viņš ir iedevis, mums treniņos baigi labi nostrādāja, un tā kā es domāju, tā ir viena no atslēgām, kas mums palīdzē vispār izcīnīt šo zeltu. Un vēl viena lieta, ko mēs šodien uzzinājām ar dziesmu par dzīvi, ka cip cip cālīši, tā ir štele, kas pamodiņa čempionus. Jā, tas ir viennozīmīgi, tā kā, ja gribi būt čempions, klausies katru rītu cip cip cālīši. Tā, Robijs Viljams, She's the One, kādā sakarā? Tas ir prom no sporta, tā ir mana ar sievu ļoti tuva dziesma. Es nosaukšu tikai vienu aspektu, tā bija mūsu kāzu pirmās dējas dziesma. Ir vēl viens aspekts, bet man sieva piedraudēja, ka es dabūšu panu pa galvu, ja es to izpaudīšu tiešā ēterā, un tad es tik tiešām negribu atrauties, tāpēc es to paturēšu pie sevī, bet tā ir ļoti, ļoti tuva dziesma mums ar sievu. Tas ir otrs valsts noslēpums saistībā ar tevi, ja? Somebody calling me.
somebody calling me out. She's the one. We were young, we were wrong, we were fine all along. If there's somebody calling me on, she's the one. When you get to where you wanna go, and you know the things you wanna know, you wanna say, and you know the way you wanna play. You'll be so high, you'll be flying. Though the sea will be strong, and the wind carry on. 'Cause if there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me out, she's the one. When you get to where you wanna go, and you know the things you wanna know, yeah. What you wanna say, and you know the way you wanna say, yeah. You be so high, you be flying. Hello, I'm Robbie Williams, and I'm on Radio SWHER. How fantastic! Piekdien 18, sestdien 11, otrdien 6, Radio SWH ar dziesmu par dzīvi. IT speciālists, programmētājs, olimpiskais čempions 3-3 basketbolā Agnis Čavars. Nu redz, Robijas Ilijams arī akceptēja jūsu... Čau viņam arī. Jā, jūs noslēgto laulību, okay, tu var tālāk tur par to nerunāt. Vienīgais, man draugu lokā ir, nu, īstenībā es zinu vienu pāri, kur ir no skolas laika, vai jūs arī ar sievu esat jau Jā, mēs esam tā kā high school sweethearts, kā saka amerikāņi. Jā, mēs no 15. Klases kopā, jā, tad tas ir mans cilvēks jau no skolas sola, tā kā, jā, roku rokā esam gājuši priekos un bēdās. Nu, jāsaka viņai liels paldies, jo šeit es gan jau bez viņas palīdzības nebūtu, jo viņas diezgan daudz ir upurējis, lai es dabūtu tur, kur es biju. Skola. Kur tad jūs sazīgāties? Tas ir tur, kur... Kur zinības rodas. Jāpaskaidro. Nē, tas tāds arī interesants stāsts, jo es esmu gadu vecāks, un man sanāca dēļ basketbola izlaist vienu klasi. Es biju Vācijā tā kā apmaiņas students, bet es īsti neko neiemācījos. Es pats nolēmu, ka es gribu palikt uz otru gadu, tomēr zināšanas svarīgas dzīvē. Un jā, un tad aizgāju pie gadu jaunākiem skolā, un Rekā, tiku pie sievas, labs vārmums. Ā, viņa bija tajā klasē, pie kuras tu... Piegāja, jā, klāt. Nu, savu, tur ir garš tās, kas viņai no sākuma nepatika un tā. Nu, zini, kā basketbols jaunievi izdegunīgi piedara pasauli un tad, jā. Redz, nevienmēr, ja tev kaut kur neuzņem vai tu kaut kur netiec kaut kādā trīniekā, piecniekā, nevienmēr tas nozīmē kaut ko... Tas varbūt arī tramplīns, kā šajā gadījumā savedās jūs savostījāties abi kopā. Viennozīmīgi. Nē, nu, tas jau, es saku, kā tu skaties uz tām visām lietām. Ja tu meklēsi visu laiku kaut ko negatīvu un visu laiku stostīsi sev, ka tas bija slikts lēmums vai kas. Nu, kādās arī slikta lēmuma, bet davai, saņemies un mauc tālāk. Pēc Robija Viljams džingliņa izskanēja Normunda Rutuļa samtainajā tenorā IT speciālists. Un tagad es arī te skatos, okay, es tev iedomājos ar Lauru Vainagu olimpisko medaļu bez šaubām, bet nu, pēc IT cilvēku neizskaties. es zinu to daudz saka, nu, ka ko, kā, bet nu,
patika kaut kādi vadiņi, patika kaut kas. Es domāju, ka vajag to profesionālāk apgūt un sāk mācīties. Un re, esmu kaut kā, nu, IT ir tāds diezgan spēcīgs vārds. Es vienkārši to esmu, es izmācējos pa programmētāju un strādāju ātro kredītu nozarē tajā mirklī, bet vienkārši, lai es nebūtu ilgi jāpaskaidro, ko es daru, es pasaku programmētājs un visi, ja gribat kaut ko padziļinātāk, mums jāiet uz barčiku vai kafēnīcu un tad es varu izstāstīt. Bet tiesa, ka tu esi tā arī pateicis par sevi, ka tu esi cipargalva ar programmēšanas zināšanā. Jā, man patīk viss saistīts ar cipariņiem piņķerēties, jo tā ir tik liela specifika, kad kur es mācījos tālmācībā, mēs sākām 34 studenti un beidzām 3 vai 4, jo nu, cilvēki daudz, kad iesāk to programmēšanu mācīties, saprot, ka tas nav priekš viņiem, un tikai es piekrītu, ka tas nav priekš daudziem citiem, nu, daudziem cilvēkiem, tā kā tas ir diezgan specifiski. Mm-hmm. Vai pārējie trīs čaļi arī domā kaut ar vienu smadzenes puslodi, nu, ko darīt, kad nu, tas sportists mūs nav konkurence baiga fiziski arī, nu, neviens jaunāk nepaliekam. Tu esi programmētājs, tev arī vēl ir pietiekam daudz kaut kādu ideju dzīvē pārējā ritā, tu viņiem arī pastāsti? Nu, es viņus mēģinu motivēt un mēģinu bikstīt, ka kaut kas jādara paralēli, kaut kādi, nezinu, pasīvi ienākumi vai vienalga kas, tikai jāmēģina no sporta arī kaut kas cits darīt. Nu, Edgars kaut ko darās ar privātiem biznesiņiem, nu, tad pārēji arī kaut ko bišķiņ, bet, nu... Tas brīdis pienāks, ka jā, es līdz galam, es vēl vairāk gribētu, lai tajā visā iekšā ir. Protams, tagad tu esi olimpiskais čempions, bet tev visi pazīst, bet esam reāli, tas arī vienu mirkli beigsies. Un gribās, tā kā Džeki, jūs klausieties, davai! Uz skoliņu, ja? Mauci. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Spītīgi mērķtiecīgs uz darbu, karjeru un sportu. Olimpiskais čempions 3-3 basketbolā Agnis Čavars. Kā tad īsti pareizi ir 3-3 vai 3x3? Vai tam nav nozīme? Nu, saki, kā gribi, galvenais, lai saprot tevi. Galvenais nesaka streetballs, jo tas jau ir tagad pavisam citā līmenī no streetballa. Es pats atceros, ka mēs bijām vēl streetballs bija uz Elizabetes ielas Adidas streetballs. Jā, tas bija notikums. Mēs translējām to visu pasākumu. Raigars Strauss vēl, uj, tas bija ļoti ielās redzēt 20 grozus. Un muģēja no visiem tiem. Jā, nu tur tāds no tajā muģeklī maziņš Čavars arī skraidīja. Čavars. Jā, un vai kā tagad komentētāji teica Čavārs. Čavārs, vai tas arī vesels stāsts, kā man tur ir ķengāts tas uzvārds, ko var izrunāt vai nevar. Tā kā, jā, no tā laika tas ir, kad mēs sākām vispār bumboties 3x3, un tad tas bija streetballs, kad uz asfalta mauc, nezin cik spēles, nezin, kas būs pretī vienā dienā miljonas spēles, tas bija streetballs. Tagad ir tik profesionāli, un ka tev tik tiešām prieks skriet, nevis, ka tev tur nokrīt uz asfalta, un tad, oj, ceļmalu lapu virsu uzliec, un tad ceri, ka sadzīs. Arī tas mans jautājums nemaz nebija tik zemē metams, jo jūs esat pirmie un būsiet pirmie olimpiskie čempioni šajā sporta veidā. Līdz ar to visās enciklopēdijās tā arī nu, būs rakstīti šie četri čaļi, 3-3 olimpiskie pirmie čempioni. Jā, tas ir tiešām forši. Es tā kā saku, uz alu sienām, zini, jā, kaut kādi senie raksti iegravēt. Oj, paskaties, kā agrāk, nu vispār. Četri mamuti. Jā, oj, tagad jau tik moderni tur. Tā, bet nu, vismaz būs uz sienām. Vismaz būs uz sienām. Es atceros arī tajā Ķekavā sagaidīšanu, ka mēs toreiz telefonu sarunā ar mēru Juri Žilko runājām, ka nu, Ķekavai vajag izmantot šo brīdi, kad Ķekava uz brīdi kļuva par pasaulē labāko 3x3 basketbolā 50% komandu, ne? Jā. Nu, Ķekavā bija arī, kad tu redzi visus bērnības draugus un skolotājus un ģimenes. Un, jā,
man ģimene nebija tieši ķekvā atbraukuši, viņa gaidīja pie manī mājās, un tas, tas jau visam cits, cits emocijas, un tad tajā dienā tev ceļš, tad bija televīzija, tad bija ķeka, un tev visu laiku tie uzplink, emociju uzplauksnījumi tik daudz, un tā kā ķekvā bija arī, es biju šokā, ka tik daudz cilvēki ir, un tas vienkārši bija wow. Mm-hmm. Nu tā, tagad tu esi vēl vienu dziesmu izvēlējies, kurai vajadzētu kādus ievadvārdus. Franču valodā, jautra dziesma. jā, tas ir, atkal no, tas ir no, no, no sporta nozares, tas nav no ģimenes, tas ir... Nu, cilvēki zina, ka mēs esam pārasti cilvēki, un mēs arī mākam svinēt panākumus, un mēs neesam pareizie džeki, mēs arī atpūšamies. Un tad šī ir dziesma, kas, kā, ar kuru mēs svinējām zelta medaļas, un tas bija vairākas dienas, ko es noslēpšu, jo atpakaļ ceļā mums Olimpiskā vienība uzsauca, Olimpiskā komiteja uzsauca pirmo klasi, mēs kā ķēniņi tu dzīvo, ko tu 8 stundas skatīsies filmu, un tad mēs tur arī stjuards teica, o, apsveicu ar zeltu, tur šampāniešu nesam, un tad šīs kā dziesmas skanēja pa visu limašīnu. Iekodīsim slavas ābolā. Jā. Donne-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi, pa-pa-la, pa-pa-pa-la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi, un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi, offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi, pa-pa-la, pa-pa-pa-la. De la joie, de la bonne humeur, ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas et je suis comme ça. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. La main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Piekdien 18.
Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Burgeru biznesa pieredze Street Food Station. Olimpiskais čempions 3-3 basketbolā Agnis Čavars. Nu, vēl viens valsts noslēpums tiek atklāts. Agnis Čavars, Burger Kings. Bijušais. Bijušais. Jā. Nu, bija. Nu, pastāsti, kā uzņēmēja darbība. Grūta, emocionāli. Jā, tāds interesants dzīves posms bija. Ar draugu vienojāmies, ka varētu kaut ko pamēģināt. Nu, kā pats zini, gan jau, ka visvieglākie ir kaut kādā biznesā, ir, kad viņš ir uz nokrits vai kaut kā tā. Nu, mēģinājām, nesanāca un nekas baigi nepārdzīvoja. Nesanāca tāpēc, ka nebija īstais laiks vai finansu kaut kādas neplānotas problēmas vai vēl kas? Nē, kopsuma galvenais, nu, ja tu redzi, ka tas neiet, tad man liekas, cilvēkam grūti pateikt stop. Man nebija tas grūti pateikt stop, es redzēju, ka mēs buksējām, mēs izmēģinām tiešām visu kaut ko. Nu, varbūt laiks, varbūt vieta, nu, zini kā, pēc kara visi gudri, bet es galīgi neko nenožēloju, no tā visa, ko baigi lielā pieredze bija, bet galvenais, ka beigās mēs ar draugu palikām draugi un nekas tāds slikts nav noticis, tā kā, ko zini, kā laiks aizies un varbūt kādreiz atgriezīsimies tur. Šī ideja pāraugs kaut kādā pilnīgi citā šobrīd vēl nezināmā biznesā vai izpausmē? Jā, visu laiku kaut ko skatāmies, skatos par kaut ko mēģinu uzsākt, jo es pats zinu, ka nu, IT nozara, tas ir office darbs, tas ir sēdoši, bet nu, es esmu cilvēks, kurš visu laiku mēģina kaut ko darīt, kaut ko attīstīt sevi vai skatīties kaut kādos citos virzienos, tā kā es nezinu, varbūt pēc kaut kāda gada atnākšu teiksi, tur nezinu, tranzīta eksperts vai ko vai kā, bet tā kā nu, dzīve rādīs, tas bija tāds dzīves posms un cerēju, ka kaut kas sakārtosies un tā, bet neaizgāju. Es arī jau gadus 8 vai pat vairāk esmu Ķekavas patriots un mēs esam īstenībā novadnieki un man ļoti, ļoti patīk tā vieta. Un ir viena lieta, ko es tieši domāju, kas Ķekavā pietrūkst. Nav tāda forša restorānu vai nu tīkla vai vietu, kur vai nu sestdien, svētdien ar ģimeni aiziet paēst vai arī pasūtīt. Vienkārši, kā tas var būt tik foršā, skaistā, attīstītā vietā un nav. Un šāda te, nu, vilinoša biznesa vienkārši nav. Nezinu, varbūt tā tuvi Rīgas saistamība blakus, jo tagad jau Bolts velk arī līdz Ķekavai, tā kā es pats izmantoju Bolts pakalpojums, varbūt tas, bet varbūt nevar saņemties cilvēki, jo jāuztais jau tas izvērtējums, ka pirktspējai vispārējais varbūt tur tādas nav. Nu, es tā padziļinātāk nē, es to pēdīs, bet bija tāda forša vieta Bambaleo, bet skatos, ka viņa jau arī uz pārdošanu ir un tā kā nezinu, nemāk komentēt šito. Es domāju, ka tā ir brīva niša, agri vai vēl, tur kāds iestartēs. Nav arī, ja klausies, ejam iekšā. Kas tev vēl Ķekavā pievelk un kas tev ir dārgs Ķekavā? Tā ir man dzimtā vieta, tas ir man vecāki, tagad jau sievas vecāki, tā infrastruktūra, nu tur ir jaunajām ģimenēm, tur ir, man liekas, prēmiju vieta, kur vispār attīstīties un bišķi nostāk no Rīgas, no tās visas kņudoņas, bet tikpat 15-20 minūšu braucienā, tu esi atpakaļ tajā kņudoņā, nu tas ir superīgākā vieta ģimenē, es domāju, tāpēc arī, protams, man ir atmiņas, man ir draugi dzīvo. Nu, protams, gribējās no sākuma, jo mēs sievu esam braukājuši apkārt, gan pa Latviju dzīvojuši, gan pa Eiropu dzīvojušies. Gribējās kaut kur nostāk varbūt no vecākiem, bet kad piedzim puika, es saprotu, ka ir ļoti forši, kad vecāki ir tūmā, jo tad tu vari palūkt, lai viņi palīdz ar loģistiku, gan bērnu nogādāšanu dārziņā, citreiz savākšanu, arī pieskatīšanu, lai mēs arī varam veltīt laiku vienam sievai.
kad tev paaugsies puika, cik viņam tagad ir? Būs 3 gadi. 3 gadi pēc 4 gadiem, kur tu skolā viņu laidīs? Tajā kņudošajā galvaspilsētā vai tomēr turpat uz vietas Ķekavā? Es domāju, ka Ķekavā, bet dzīvos redzēs, jo tā skolas sistēma bišķi sašūpojusies, tagad jāsako intensīvi līdz, kas notiek, un vispārējais varbūt privāta skoliņa kaut kāda, jo tā pieeja, kāds ir privāta skolās, ir visam savādāk nekā centrālēs. Mm-hmm. Kāds tu biji 4-5 gados? Nu, kāda bija tavas sapņi, kas pa galvu jaucās un tu ar tā restaurē? Es zinu, ka man pa Tontonu saukāja, tad gan jau bija leduskapis mīļākā vieta un saldums ēst. Tā kā, nezinu, bet nu, jā, no pirmās klasītes jau sāku basketbolu, izmēģināju dažādus, gan karatē gāju, gan koros, un vispārējais, koros nav. Koros, aha! Mēģināju kaut ko, bet nu, beigās sapratu, ka basīts jau arī draugi gāja, un no, tik tiešām no pirmās klases paķēra, un es spēlēju 5-5, tad 3-3, un tad jā, pamīkšas. Mm-hmm. Bet tad tā mūzika, redzi, nu neatīstījās tālāk, tas kuras tev ir? Nu, man ļoti patīk dziedāt, jūs pasaties miežu storijas, tur visu laiku katrā otrajās storijās tur tev dzied. Tev ir tāds baseņš labais? Jā, ja godīgi, es ierunāju Rimī reklāmu, un tas cilvēks, kas to rakstīja, montēja, jā. Un teica, ka tev tiešām ir reklāmas balss, un ielika kaut kādā balss bankā vai kur, kad cilvēki var laikam klausīties. Es teicu, tu traksies, tad kurš viņa grib šitādu balsu dzirdēt? Klausies, tu vari tagad tādā basiņā pateikt, jūs tie Agniš Čavars, jūs klausieties Radio SVH. Pagaidi. Tie Agniš Čavars, jūs klausieties SVH. Nu, es domāju, ka Normons Rutuls un Fredis tagad nervozes sāk pīpēt. Jā. IT speciālists. Tev tāda lieta kā televīzijas komentētāja, teiksim, nākotni. Tu varētu kādreiz sportā stāstīt tikpat kā... Nē. Es arī darbā, es nemāku formulēt savu domu, jo es, kad sāku uztraukties, vai arī es jau ar domas tālāk jau uz priekšu, tad drusi sāk mēle ļodzīties, un es nemāku to precīzi noformulēt savu ideju un domu, tāpēc nelien, kur nevajag, kā saka. Tā runāja Agniš Čavars, un es zinot, ka tu esi vecākais no tiem 4 vēla kalpiem. Nē, jūs Krumiņš ir vecākais, Krumiņš, ja? Jā, viņš ir 85. Viņam ir 52 gadi, jā? Jā, man 36, no, baigā starpību saņem Krumiņu. Bet tu biji jau nolēmis, ka tajam lielajam basītim tā kā likt punktu, un ar sportu vairāk nē. Pirms tā 3x3, pareizi? Jā, jo es saku, es esmu tāds cilvēks, ja es kaut ko daru, tad es mēģinu, kā tu dzirdēji, ļoti mērtiecīgi. Absolūti, jā. Es tos džingles aicinu noklausīties katru otro dienu. Jā, un daru kaut ko, tad es mēģinu 100% visu darīt, un 5x5 es biju savi izsmēles, sapratu, ka man, Basītiem krusts, jā? Nu, profesionāli, jā, jo man bija IT nozara, kas bija tas pamata lieta, kas man liek to maizīt uz galda, un tad es varēju basītiem pateikt bišķi stop, bet piedāvājums nāca, ka varētu uzspēlēt to 3x3, un no pirmās dienas paika labi aizgāja, un tad es tik tiešām 100% veltījos tur. Kā Fēniks piecēlies no ceļiem, piecēlēs kājās. Šitais ir ļoti, ļoti labs salīdzinājums, jo es katru treniņu džekiem saku, ka es esmu Fēniks, ka es ceļos no pelniem, un viņi visu laiku smējās pa manīm. Jā, un redzi, lielajā basītī tu varbūt nebūtu ticis līdz olimpiādei, kur nu vēl līdz zelta medaļām, jo tie amerikāņi, kamēr viņi būs, tikmēr tur nespīd nevienam sīkumam. Tur bezcers ir, jā, tukšais šāviens. Bet tu taču satika vaigā jeņķu zvaigznes, vai ne? Jā, mums baigi forši sanāca, ka
laikam viņi kā alfabēta viens no pēdējiem burtiem gāja uz izsaukšanu stadionā. Un, Japāņu alfabētā? Jā, un L burts nav vispār tāda. Un mēs paši pēdējie tā kā tukšā. Okay. Un tad mēs redzējām tur pāris slavenības. Jā, Durantu redzējām Lillardu. Tā kā jā, bija pāris džekus satikā. Šajā brīdī Durants dod interviju, viņš saka, jā, es redzēju, Čavārs, Čavārs Kruviņš, jā, jā. Lasmanis, Do small guys. And me, yes. Jā, gan jau viņš neatcerās, mēs viņam tur līdz nabai varbūt tik garāsam, viņš baigais torns ir. Kā mēs jau secinājām raidījuma laikā, garumam nav nozīmes, nozīmes ir slāpēm. Jā. Un slāpes basketbolā ir nezūdošas, un tāpēc tev liels paldies no tiem cilvēkiem, kuriem 3x3 vispār atklājās tikai olimpiādē, jo tie notikumi, noteikumi īstenībā pavēra baigi dramatisko 10-15 minūšu veselu teātra izrādi, un daudzi cilvēki saprata, ka tas ir īstenībā baigi aizraujoši. Jā, es pats arī esmu diezgan aizņemts cilvēks, un lai es atrastu pēc 2-3 stundas, lai skatītos pasīti, varbūt man nav tik daudz laika, bet tās 15 minūtes, 20, tā būtu adrenalīna augšā, un tad eju ravēt atkal vai kartupeļas lasīt vai vienalga ko. Tā kā, jā, tas tāds inovatīvs jauns sporta veids, un kā saplānot laiku, nu, mazāk veltīt ikdienas laiku kaut kādam sportam. Paldies, ka atnāca starp lidojumiem tūlīt atkal uz kurieni. Laidīsim, uz Filipīnām, otrdien laižam. Četri vēlakalpi, treneris arī blakus, un franču dziesma, lai jums skan pēc katra turnīra, kad jūs nospēlējat. Paldies, liels paldies.